izstāst cilvēkiem, kā tu kā Orenburgas Krievs nonāca Latvijā, jo piedzimi tu Krievijā, Jā. Nu, Padomju Savienībā, Jā. Orenburgā, Jā. Es mācījies politehniski institūtu, Jā. Un pēc tam man bija praksa šeit, Rīgas elektromehaniskā rūpnīcā. Jā. Jā, es pirmreiz atbraucu 78. Gada. Man tik patika šeit, ka es domāju, ka, nu, kāpēc es šeit nedzīvoju. Jā. Bet uz nākamu gadu es atkal atbraucu un padomāju, ka man vajag šeit dzīvot. Jā. Un tagad es jau daudz gadus varu teikt, ka Latvija ir labāka pasaule, vieta pasaule. Jā. Bet, nu, Jūrmala ir labāka vieta Latvijā. Jā. Tā, bet esmu laimīgais cilvēks, dzīvu paša labāka vieta pasaulē. Tā ir. Es daudz ceļu pa pasauli. Es biju Austrālija, tur Kanāda, Amerika, Brazīlija. Jā, es varu salīdzināt. Jā. Es teicu, ka šeit labāka vieta. Tāpēc, ka man dīvaini, kad cilvēki brauc prom no Latvijas. Nu, ejamies, protams, ir, bet nav darbas vai Jā. Kaut ko cita. Es skatījos ar Marku Cielavu, kā viņš kopā ar tētim pārvietojas uz dzīvešanu Somi. Jā, bet es nekad negribu nekur. Gena, kā tu nonāci smiltīs, smilšu volejbolā? Jo ar volejbolu tev sakars bija. Jā, nu tā, kāpēc man šeit patīk, bet es, ka tajā brīdī var spēlēt Latvijā vienīga vieta, kur var spēlēt volejbolu visu gadu. Jā. Nu, kad es spēlēju ASK Orenburgā, un tur bija sezons, kad tu spēli zālu, un pēc tam vasaru nav kur spēlēt. Jā. Šeit otrādi, bet vasaru tu var spēlēt no pludmali visu dienu. Jā. Un tā man ļoti patika. Nu, tavā priekšā ir izaudzis pludmales volejbols Latvijā. Kādi ir tie posmi? Tev ir kaut kāds tāds nu, sadalījums, ja? Kad ir kaut kāds nu, tiksim, 10 gadi, kad ir viens pats Samoilovs, kurš par vēderu ties vai par piecīti, ja saka, nākat uzspēlēt, es tevi visu apspēlēšu. Jā, nu tā bija, ka es vispirms es pašu sāku spēlēt pats. Jā. Nu, bija... Tā 88. Gada žurnāla Zvaigzne bija, un viņi tad uztaisīja turnīru, kur bija pirma reize, es to vinnēju. Jā. Es varu pateikt, ka esmu pirmais, kas vinnēja oficiālais turnīrs Latvijā. Tu atceries, ar ko tu kopā spēlēji? Jā, Sergeju Siļutinu. Jā. Un pret Garkalsu Kalniņu. Kā tu atceries? Jā, un tā tā kā, kā vecais cilvēks vienmēr atmiņā ir to, ka bija jau agrāk, viņš Jā. To viss zina Jā. Un saprot. To, ka tagad vēl nākotnē grūtāk. Jā, bet tagad, ja mēs pārlecam tam visam pār... Pēc tam bija tād pārtraukums, kad man vajag, nu... biznesa uztaisīt kaut tādā. Bērni aug. Jā, bērni aug. Un kad Sašam bija 15 gadi, es atkal atgriežu uz Smilti, es Jā. Paņem Sašu, viņš spēlēja basketbolu šeit, Kambala sēžam. Jā, bet... Nevar teikt viņam skaļi. Bet tu nosaki basketbolam vienu labu garu spēlētā? Jā. Nu, es, o, to, ko viņš tā bija, viņam bija 15 gadi, viņš spēlēja basketbolu un vēl negribēja spēlēt volejbolu. Jā. Es viņu pateicu, Saš, tu zini, ka man liekas, ka nu, tava sēja nu, parak balta, lai tu var spēlēt ļoti labi basketbolu.